Irinas ģimene ir no Krievijas. Viņa pēc tautības ukrainiete aizprecējās pie sava krievu vīra uz Plaskavu. Irinai Plaskavā bija savs bizness, viņai piederēja skaistumkopšanas salons. Tad Krievija sāka karu Ukrainā. Однажды одна из моих клиентов прямо на процедуре. Reiz viena no manām klientēm tieši procedūras laikā man pateica, ka vienkārši jau agrāk vajadzēja visus tos ukraiņus nogalināt. Vajadzēja viņus jau uzreiz apšaut. На что я очень сильно. Dzirdēto es uztvēru ārkārtīgi emocionāli. Noliku instrumentus un pateicu: "Labi, tad sāksim ar mani. Начнём с меня. Я украинка. Es esmu ukrainiete. Nu tad ņemiet un sitiet mani nost. Sāciet." Uz to kliente bija ļoti sašutusi un apstulbusi. Viņa nezināja, kā izturēties un kā turpmāk ar mani runāt. Protams, situācija ir tāda ļoti sarežģīta. Tā sākās viņu ģimenes stāsts par to, ko nozīmē būt Ukrainas bēgļu glābējiem Krievijā. Однажды мне позвонили мои знакомые из Украины и попросили помочь подвести до границы. Kādā brīdī man piezvanīja mani paziņas no Ukrainas, lai palīdz aizvest līdz robežai. Kad es to izdzirdēju, es pirmām kārtām apjautājos, vai jums ir kāds, kurš jūs pēc tam savāks? Jo tur tālāk ar kājām doties nav tik vienkārši. Uz ko viņi atbildēja, ka tādi cilvēki viņiem nav. Tad es sāku meklēt cilvēkus Latvijas pusē, Igaunijas pusē, kas varētu savākt tos manējos, kas būs jau tikuši pāri robežai. Tie bija mūsu pirmie bēgļi, kas atbrauca. Pēc tam viņi palūdza, vai ir iespēja mūsu telefonus iedot saviem paziņām, kuri arī tāpat gribēja aizbraukt. Un tā mūsu telefonu sāka dot no vienām rokām citās. Sākumā mēs palīdzējām vienkārši ar to, ka sagaidījām cilvēkus, aizvedām pāri robežai, atradām brīvprātīgos, kas otrā pusē sagaida. Bet tad es sapazinos ar starptautiskajām brīvprātīgo organizācijām. Tās spēja nodrošināt gan braucienu līdz robežas šķērsošanai, gan arī pēc tam. Palīdzība bija vajadzīga tiem ukraiņiem, kas kara dēļ nokļuvuši Krievijas okupētajās Ukrainas zemēs, centās tikt ārā no Krievijas, un Plaskava pamazām kļuva par vienu no Latvijai un Igaunijai tuvākajiem bēgļu plūsmas centriem. Tālāk uz Alūksni vien cauri Irinas organizēto maršrutu brauca vairāki tūkstoši cilvēku. Lielākā daļa turpināja ceļu caur Rīgu uz citām Eiropas valstīm, visbiežāk Vāciju, Poliju, arī Franciju vai atpakaļ uz Ukrainu. Bēgļu plūsma vēl vairāk pieauga, kad Krievija okupēja Mariupoli. Kad mēs sākām nodarboties ar palīdzības sniegšanu cilvēkiem, sākotnēji mana reakcija arī bija tāds šoks un stress. Es sāku visiem teikt, ka Krievija īsteno karu pret Ukrainu. Kas notiek? Ka tas taču ir genocīds, ka tas nav pareizi. Es paudu savus uzskatus arī sociālajos tīklos. Un tad mans vīrs mani atbalstīja. Viņš apkampa mani un teica: "Irina, izdzēs to visu, jo citādi mēs nevarēsim turpināt palīdzēt cilvēkiem. Ja tu šodien paudīsi savu nostāju, tad rītdien pie mums atnāks, un mēs nespēsim darīt to, ko darām šodien." Ar katru dienu situācija arvien nobrieda, par mums sāk interesēties. Tiesības sargājušās iestādes, federālā drošības dienas darbinieki. Их интересовал вопрос, почему мы это делаем. Viņus interesēja jautājums, kāpēc mēs to darām, kas mēs tādi esam, no kurienes mēs ņemam naudu. Kad tas notika pa pieciem cilvēkiem, tad tas bija nemanāmi. Bet, kad tie mērogi izvērtās jau uz 50 cilvēkiem, kad vedām jau ar lieliem autobusiem, tad, protams, tas pievērš daudz lielāku uzmanību. Viņi gribēja saprast, kas to dara. Sākumā tie bija vienkārši taksisti pie stacijas. Viņiem nepatika, ka mēs tos cilvēkus sagaidām un aizvedam, jo viņi uz ukraiņiem pelna lielu naudu par to, ka vienkārši tikai nogādā līdz robežai. Ja parasti tāds brauciens, piemēram, ar Yandex taksi maksā 1300 rubļiem, tad viņi prasīja 3000 līdz 5000 rubļu. To viņi brāli s ļudī at 3 do 5000 rubļu do etai granīci.
Un pie tam viņi bija ieinteresēti vest cilvēkus uz iespējami tālākiem robežu pārejas punktiem, tādiem kā, piemēram, Ubiļinka, Burečki, jo, protams, tad viņi nopelna ievērojami vairāk. Tie taksisti sāka mums draudēt. No sākuma nāca, lamājās, rīkoja skandāls. Sāka mūs filmēt un teica, ka nodos visu informāciju federālajam drošības dienestam, jo jūs nodarbojaties ar palīdzību citai valstī. Es centos paskaidrot, ka mēs to darām bez maksas tādēļ, ka cilvēki ir nelaimē. Bet viņi saka, kā tad viņiem ir nelaime? Es saku, cilvēks ir piemeklējis karš. Viņi saka, aha, karš, tā speciālā militārā operācija, nav kara, jūs esat ārvalstu aģenti. Tad reiz pie mums atbrauca Vācijas žurnālisti un palūdza atļauj nofilmēt cilvēku stacijā, nointervēt un pabūt kopā ar mums. Mēs piekritām. Žurnālisti runājās ar cilvēkiem, palīdzēja mums sagaidīt atbraucējus. Tie taksisti nofilmēja mūs un nākamajā vai aiznākamajā dienā viens no viņiem pienāca man klāt un parādīja tā žurnālista fotogrāfiju. Un sāka man draudēt, ka tas ir ārvalsts spiegs, ka tas ir cilvēks no rietumiem, kurš man sponsorē, ka tas ir cilvēks, kas dod naudu, lai es to darītu. Es pasmējos un teicu, nu ko jūs, tie vienkārši ir žurnālisti, mēs palīdzam bēgļiem. Par to viņi vēl vairāk saniknojās un sāka mums vēl vairāk likt šķēršļus. Tie bija draudi gan ar bandītiem, gan ar specdienestiem. Tie bija draudi izrēķināties, mašīnām riepas pārdurt. Pietiekam tādi agresīvi, ar katru reizi tas pastiprinājās. Un mēs pieņēmām lēmumu vairs nesagaidīt cilvēku stacijā, bet jau citās vietās. Katru reizi mēs mainījām dislokācijas vietas. Mēs sagaidījām cilvēkus pagalmos, starp mājām pār ceļam aiz dzelzceļa stacijas. Vēlāk citus sagaidījām autovostā, bet arī tur mūs pastāvīgi vajāja. Viņi novēroja, kur cilvēki tik lielā skaitā dodas, gāja viņiem līdzi un atkal nonāca līdz mums un lamājās. Лично. Так, наверное, проще, когда люди подходят, помогают нам сами бутерброды делать, помогают, разбирают. И... Молодцы. Следующим этапом к нам пришла в гости. Nākamais posms bija, kad mūs apciemot ieradās pilsētas pārvalde, gubernatoru palīdze. Ar mērķi noskaidrot, kas es esmu un kāpēc es to daru. Uz kurieni vedu cilvēkus? Varbūt es nodarbojos ar cilvēku tirdzniecību. Viss bija pietiekami pieklājīgi un kultūrāli, bet tas man radīja virkni aizdomu. Kāpēc tāds cilvēks ir ieradies? Ar kādu mērķi? Ko viņa grib? Pēc tam uz robežām cilvēku sāka pratināt. Federālā drošības dienesta darbinieki sāka cilvēkiem prasīt, kurš viņus ir atvedis, kas es tāda esmu, kā viņi ar mani ir iepazinušies, prasīja manus telefonus. Protams, daži cilvēki, kas bija stresa situācijā, viņiem bija bail, viņi iedeva manus telefonus, jo baidījās, ka viņus neizlaidīs cauri, viņiem ir stress, cilvēki baidās, un daži iedeva. Tālāk sāk jau pārbaudīt arī viņu telefonus. Lasīja visas mūsu sarakstas, nokupēja to informāciju. Tas bija pietiekami bīstams moments. Un vienā jaukā dienā federālā drošības dienas darbinieki ieradās pie mums un pie vairākiem mūsu brīvprātīgajiem. Un prasīja, ka vajag aprunāties. Mēs tajā dienā nebijām, un viņi prasīja mūsu telefonu. Mēs esam arī baznīcas draudzē, un pie mums atnāca uz baznīcu un paprasīja mūsu kontaktus. Teica, mēs zinām, ka jūs palīdzat, zinām, kurš pie jums ar to nodarbojas. Dodiet telefonus, mēs gribam aprunāties. Vienlaikus bija izsaukt vēl vairāk mūsu brīvprātīgie. Pie vienas meitenes notika kratīšana. Divas reizes bija kratīšanas pie viņas. Brauca, skatījās, pārbaudīja. Meklēja Ukrainas pilsoņus, tika izdarīts spiediens uz viņu. Определённое давление на неё оказывали.
Viens no mūsu brīvprātīgajiem divkārt gāja uz iecirkni. Sākumā runā mierīgi, bet beigās dod tādus mājienus, ka, ja jūs palīdzēsiet kādam, kurš Krievijā skaitās meklēšanā, tad jūs noteikti padarīsim par līdzdalīgu noziegumā. Noteikti padarīsim par līdzdalībnieku. Когда на границах проходит допрос, людей фильтруют. Kad uz robežas notiek pratināšana, kad cilvēkus filtrē, viņi meklē Ukrainas milicijas darbiniekus, tos, kas dienējuši armijā, darbiniekus, kas bijuši valsts pārvaldē. Viņi, protams, cenšas tos atklāt. Visvairāk šajā situācijā mani sarūktināja cilvēki. Cilvēki, kas ir man apkārt. Protams, nevar teikt pa Krieviju, ka visa Krievija atbalsta karu. Krievijā ir ļoti daudz brīnišķīgu cilvēku, kuri ir pret karu, bet daudz ir iebaidījusi šī vara, šis režīms. Un lielākā daļa iedzīvotāju atbalsta prezidentu, atbalsta šo situāciju. Un šī sabiedrība man ļoti biedēja. Kad es dzirdu, ar kādu naidu cilvēku runā par ukraiņiem, ar kādu naidu runā par šo situāciju, par šo karu, man bija ļoti bail. Bail vienkārši atrasties blakus tādiem cilvēkiem. Strašno nahadīca prosto rādam s takimi ļudmi. V Maskvē, Sankt-Peterburgi, baļših krupnih gardach Rasija, kde oči mnoga... Maskavā, Pēterburgā, Krievijas lielākajās pilsētās, tur ir ļoti daudz ar veselo saprātu apveltītu domājošu cilvēku. Bet Pleskava tā ir maza pierobežas pilsēta, militāristu pilsēta, kur ir pietiekami sarežģīts iedzīvotāju kontingents. Pleskavā ir ļaudis, kas jūt līdzi, bet viņi pārsvarā stāv malā. Ir cilvēki, kas atbalsta prezidentu, viņa politiku, armijas daļās armijnieki un viņu sievas, protams, ka viņas atbalstīs savus vīrus un visu šo karu operāciju, visu šo karu. Un Pleskava ir tāda pilsēta, kur neredz daudz tādu, kas noskaņoti pret prezidentu. Ja nevīžu tam baļših поддержек против президента. За последнее время в России было написано несколько Krievijā tapuši vairāk likumu par viltu ziņām par Krievijas armijas diskrimināciju, arī par sadarbību ar starptautiskām organizācijām, arī par spiegošanu un tā tālāk. Pēc šiem pantiem ir sākuši cilvēkus vajāt. Tā skaitā arī vairākas no tiem, ko es pazīstu. Tie ir brīvprātīgie, baznīcas kalvotāji. Tie ir cilvēki, kas palīdz Ukraiņiem. Mēs arī sadarbojamies ar starptautiskajām brīvprātīgo organizācijām, ar Rubikus un Young Folks komandu no Latvijas. Kad maniem cilvēkiem uz robežas sāk pārmeklēt telefonus, sarakstas, tas kļūp par vienu no iemesliem, jo mēs sadarbojamies, mēs palīdzam Ukraiņiem aizbraukt. Mēs viņus nododam rokās starptautiskajām organizācijām, kas palīdz viņiem aizbraukt tālāk. Стало страшно находиться в стране, потому что сегодня Люба байла atrasties valstī, jo šodien es tev vienkārši skatās vāc informāciju, bet rītdien var tev piesiet likuma pantu, un tu jau sēdēsi cietumā. Kad kļuva pārāk bīstami, Irina vairāk kārt lūdza Latvijai vīzu, lai tiktu prom no Krievijas, bet saņēma atteikumu. Visbeidzot, kopā ar vīru un bērnu aizbēga no Krievijas uz Baltkrieviju, un tālāk jau ar kājām pārgāja Latvijas robežai, lūdzot patvērumu. Несмотря на то, что мы сами стали беженцами, мы продолжаем помощь украинским беженцам. Neraugoties uz to, ka mēs paši esam kļuvuši par bēgļiem, mēs turpinām palīdzēt Ukrainas bēgļiem. Katru dienu sazinos pa telefonu, soctīklos, Telegram kanālos. Mēs turpinām sazināties, turpinām bēgļus virzīt, kamēr viņi ir vēl Krievijā. Tāpat arī šeit es jau nedaudz cilvēkus esmu sagaidījusi. Palīdz viņiem tālāk nopirkt biļetes, sakontaktēt ar brīvprātīgajiem no Rubikus, organizēt pārvietošanos tālāk. Mēs, protams, gribētu saņemt aizsardzību un pamēģināt kārtot savu turpmāko dzīvi, sākot no nulles. Mēs atstājām visu, visu, kas mums bija, darbu, savu iepriekšējo dzīvi. Protams, gribētos dzīvot miera apstākļos, bet pašreizējā realitātē mēs saprotam, ka tas ir sarežģīti. Piesaistīt sevi kaut kam. Nav lielas jēgas, nav zināms, kas būs rīt. Kur nāksies doties un kā tas viss būs? Nezināju, što būdīt zavtra, kudā pridzētas dvīgātas un kā to viss būdīt. Da, nam oči nravīca Latvija. Jā, mums ļoti patīk Latvija. Tā mums šķiet veselē tuva. Te ir ļoti komfortabli. Te ir ļoti patīkami cilvēki. Te ir ļoti daudz ļaužu, kas atbalsta Ukrainu. Daudz cilvēku, kas ir pret karu. Katrā ziņā tā es to esmu pamanījusi. Nu, по крайней мере, так я увидела.
Īrina ar ģimeni grib Latvijā palikt. Pat laban viņa vēl turpina gaidīt. Kāda būs Latvijas valsts atbilde uz patvērumu lūgumu?